Janciņas Nacionālais slēpošanas centrs, kur norisinās Pekinas olimpisko spēļu kalnu slēpošanas disciplīnas. Kontrastiem pilna aina, jo šeit trases malām, protams, pašā trasē sniegs ir redzams, bet visapkārt, it īpaši kalnos, tā nav. Tas tāpēc, ka Janciņas provincē ziemā sniega vidējā biezuma kārta ir tikai 2 cm, tāpēc visu, ko jūs šeit redziet, ir mākslīgi radījis sniegs, bet šodien savus pirmos braucienus šeit aizvadīja kalnu slēpotāja Liena Bonda. Pirms savām olimpisko spēļu debijas sacensībām. Godīgi sakot, tas sajūta ir mazliet līdzīga kā pasaules čempionātā, jo visur arī ciematiņā es redzu pārsvarā tikai kalnu slēpotājus. Un ja tas nav kalnu slēpotājs, tur es redzu, ka tas ir kāds no Renes braucējiem. Tā kā es varbūt vēl neesmu noķēru to līdz galam to sajūtu, ka es esmu olimpiādē. Bet es domāju, ka es to noķēršu pēc kādu brīžu. Dalībnieks jau pirmos esi satikusi vai pagaidām katrs savā nometnē un īstā jūsu ceļa nav krustojušies? Ir gan ēdnīcā, gan sporta zālē. Es esmu redzējis, jo pārējos tieši kalnu slēpotājs arī pāris no Renes sportistiem, bet jā, tā kā viņus sanāk sakīt diezgan bieži ikdienā. Ir varbūt kāds no taviem elkiem jau garām pagājis? Jā, vakardien es kā reiz trenējos lakām Mikaelai Šifrinai. Pārmiet arī varbūt kādas vārdas? Nē, jo treniņu procesā īsti negribas, ne viņu traucēt, ne pašai arī tā kā iziet no tās zonas ārā, tā kā treniņu procesā nē. Pirmajos brīvtreniņos sacensību kalni nebija pieejami, tāpēc slēpotājiem nācās trases iepazīšanos sākt ar treniņu trasēm. Tomēr jau šajos braucienos gūtas vērtīgas atziņas par olimpisko sniegu. Man īstenībā ļoti patīk šis sniegs, viņš ir ļoti agresīvs. Tas nozīmē, ka viņš ir sauss, viņā ātri ķerās kalns iekšā. Vakardien, kas bija pirmā treniņa diena, es jūtu, ka slēpes bija pāsu uzasināts, jo tas sniegs tiešām ir super agresīvs. Un tas prasīja to, nu, es jūtu, ka viņi sāk mazliet netikās tas taisīt. Liena gaida pievienojamies savu treneri Dināru Doršu, kurš Pekinas olimpiskajās spēlēs paralēli strādās ar Lietuvas kalnu slēpotājiem. Tāpēc oficiāli par Lienas treneri apstiprināta viņas māsa Anna, kura jau iepriekš iesaistījusies treniņdarbā. Māsas klātbūtni olimpisko spēļu debijā Liena uzver kā augstu pievienoto vērtību. Annas pārziņā ir gan darbs trasē, gan nodrošināt visu nepieciešamo veiksmīgam startam. Es esmu ļoti priecīga un es ļoti lepojos ar to, ka Liena ir šeit, ka viņa kvalificēsies, ka viņa ir tikusi. Un vēl jo lielāks prieks par to, ka es varu būt šeit kopā ar viņu, kad šoreiz tā ir sanācis, ka Lienas treneris Dinārs ir kopā ar Lietuvas sportisti, līdz ar to Latvija tikai vienu kvotu, tad es arī varēju braukt. Un tad sanāk, mēs esam divi viņai īstenībā. Tas ir izcili, ka viņi varēja braukt, ka viņi varēja būt daļa no komandas. Tas ir liels atbalsts īstenībā. Kā jūs sadaliet pienākumus, kurā mirklī tu vairāk ieklausies viņā, kurā vairāk tu pat lūdzē, lai viņa vairāk iesaistās? Mums liekas, tas diezgan organiski sanāk. Mums nav tā, mēs neesam tā novilkuši strīpu, tad ar šo, tad ar to. Bet jā, mēs diezgan organiski jau darbojamies kopā, jo mēs diezgan daudzus gadus arī viņa ir braukusi līdz trenerim kā trenera asistents. Tāpēc viņa zina, ko man vajag uz kalnu, un es zinu, ko no viņa sagaidīt. Šajās treniņdienās īstenībā tas, ko es gribētu, lai Liena uzķer labu sajūtu tieši to braukšanas ziņā, un tad jau vispārējais būs kārtībā. Liena startēs slalama sacensībās, kas ir viņas stiprā puse. Sacensības sāksies 9. februārī. Raimonds Gekišs un Raivo Freimans no olimpiskajām spēlēm Pekinā.